Šodienas cīņā izvirzījāmies vadībā, otrajā periodā pretinieks strauji pietojās, izlīdzināja spēli un trešais periods atkal mūsu zīmē. Varbūt paraksta no savas puses, kas tad īsti notika šodien laukumā? Nu, pirmais periods bija, mēs spēlējām savu spēli, kur mums arī viss izdevās pa lielam. Un visas, ko mēs uz minus zīmējām, tas gāja cauri, dabojām visus momentus, realizējām. Tad, kā otrā periodā, protams, sākām kaut kur skrieties, kaut kur pazaudējām visu spēli, kas varēja būt, kas bija pirmā periodā. Un līdz ar to tas rezultāts atkal sāk iet pret mums, un tas viss ir atspuguļojies visā tajā visā. Un tad trešajā periodā atkal sākām spēlēt savu spēli, un tur atkal rezultāts ir tās, kāds viņš bija. Pēc mums tieši izdodas labāk spēlēt mājās, nevis viesos? Nu, mājas, vienmēr mājās vieglāk spēlēt. Savu skatītāju, savs laukums, trenējās katru dienu. Atmosfēra, protams, ir ideāla. Pils ribīns. Vienmēr patīk spēlēt, ja mēs vēl darītu visu to, ko vajadzētu. Nedarīt muļķības, tā jau tas rezultāts varbūt būtu arī daudz savādāks, un līdz ar to arī, ja mēs mājā sākam sev pašas problēmas taisīt, nu tad viesos tas ir vēl grūtāk izdarīt. Tur ir cits savādāks laukums, savādāka atmosfēra, vēl kaut kas, un tas vieta īsti iet. Vēl, protams, visi komandi ir jauni, viņi vēl nav pieredzējuši to visu, un viņi vēl nemāk to visu darīt pa lielam. Tieši nākamais jautājums par pieredzi un Rūdījumu. Jāsaka, praktiski vienīgais esi komandā šobrīd tāds nu, Rūdīts, kuršu veterāns, vēl pat garīdzi jau teikt, ar milzīgi, teiksim, tā bagāžu uz saviem pleciem. Varbūt pastāst tā tīri no savas puses. Kāda ir tava motivācija būt šobrīd komandā, nākt uz spēlēm, piedalīties? Kas ir tas, kas tev joprojām vēl iekšā šajā komandā un šajā spēlē? Nu. Cits saka, tas ir sporta veids, man tas, es pat brīžiem sev uzskatu, tas ir mans dzīves veids. Un dzīvot gribas, cik jotīgi tas neizklausītos. Un ko es vienmēr esmu centies vismaz darīt, neskatīties uz citiem. Ja es daru, tad es daru sevīm, un līdz ar to arī priekš komandas, lai tas ir iet līdzi. Un vēl ko, ja es nedarīšu pats, tad manā vietā neviens vēl nedarīs. Nu labi, tad vēl noslēdzošais, kā tu ar savu pieredzi un savu to spēles izpratni vari nodot un palīdzēt tieši jauniem spēlētājiem? Vai ir kaut kādas lietas, ko tu pārunā ar džekiem? Vai ir kaut kādi piemēri, kur tu rādi viņiem kaut kādas lietiņas? Kas ir tas, ar ko tu viņus varbūt tur iedesmot? Nu, tā ir runāšana. Redz, tur, kur kļūdās, tur, kur kaut ko vajadzēja savādāk izdarīt. Ir citi, kas uzklaus, citi kā varbūt netik daudz domā, ka tas ir kaut kāds pārmetums lielais, un tad ir varbūt apvainošanās, tā ir tā atšķirība, nu, tā jaunība un tā pieredze, to nevar tā iegūt vienā sitienā, vienā momentā, kad tev tad pateikt, nu, visu var sapratīs, tas nāk ar gadiem.